Turgeņeva lūga mēnesis uz laukiem ataino 19. Gadsimta muižnieku dzīvi. Savukārt režisors Bogomolovs darbību pārnes uz konkrētam laikam nepiesaistītu vidi. Šeit dzīve ir trāmi un garlaicīga, bet kaislības sāks, kad ierodas aktieris Anda Pēč, atveidotais sporta skolotājs. Viņš izrādās liktenīgais vīrietis divām sievietēm – skolniecei Veračkai un skolas direktorei. Cilvēki tā kā nīkst savā intelektuālismā, savā īsta dzīves bezmērķībā, un tad, kad kaut kas vai kāds parādās, kas spēj dot kādu motivāciju vispār kaut kam būt vai viņiem, vienalga, kas tas ir, vai tā ir mīlestība, kaisla vai jebkas, tad viņi vienkārši ķers uzreiz klāt. Interesanti, ka skolnieca Veračkas loma režisors uzticējas aktierim Kasparam Kārkliņam. Viņš to vērtē kā interesantu pieredzi. Septiņpadsmitgadīga meitene spēlēt aktrisei būtu savādāk, tāpēc ka viņai ir kaut kāds priekšstats par to, kāds ir meitenes 17-gadīgs. Un visi zina Veru, Verečku un šo lomu, un tad ir jau rodas kaut kāds priekšstats, un līdz ar to ir grūtāk, tiksim, to kaut kādu lausto stereotipu. Tad šajā gadījumā es viņu spēlēju kā es izjūtu kaut kādas lietas, kā es izjūtu mīlestību vai kaut ko tādu, un līdz ar to veidojas kaut kas, nu, viņu vārdiem tas ir kaut kas tāds savāds, kas un paties. Šis Bogomolovam Liepājas teātri ir jau trešais iestudējums. Režisors agrāk atzins, ka ar savām izrādēm grib skatītājiem likt domāt, varbūt arī provocēt publiku. Šķiet tas gaidāms arī no jaunākā iestudējuma. Runājam, ka tas noteikti nebūs kostīmu izrāde 19. Gadsimta tāda sadzīves garā. Nē, tā ir Bogomoloviska izrāde. Stāsts ir par mīlestību. Ines Ķester, Elvis Puķevits, TV Kurzeme.